Re! Viss ēters ir te! Latvijas iedzīvotāji kļuvuši ekonomiski aktīvāki un izglītotāki, tā liecina Centrālās statistikas pārvaldes tautas skaitīšanas laikā apkopotie dati. Lai gan iedzīvotāju arī darbspējīgo skaits Latvijā aizvien sarūk, nodarbināto skaits ir pieaudzis. Arī to ekonomiski aktīvo iedzīvotāju īpatsvars, kuri ieguvuši augstāko izglītību un ir augsti kvalificēti. Vairāk Vita Anstrete. Tautas skaitīšana notiek reizi 10 gados. 2011. Gadā, kad bija ekonomiskā krīze un pērn Covida krīzes laikā. Pa šiem gadiem valsts iedzīvotāju skaits samazinājies par 8,7%. Iedzīvotāju skaits samazinās. Dabiskais pieaugums joprojām ir negatīvs, bet pozitīvi ir tas, ka mums izlīdzinās emigrējušo un imigrējušo iedzīvotāju skaits. Un tas mums varētu nākotnē palīdzēt, varbūt arī iedzīvotāju skaitu pieauguma ziņā. Lai gan iedzīvotāju skaits samazinās, nodarbināto skaits kopumā tikai pieaudzis. Pandēmijas dēļ samazinājies nodarbināto skaits tādās atsevišķās nozarēs, kā izmitināšana un ēdināšana, azartspēles izklaides. Bet ražošanas uzņēmumos un programmēšanā nodarbināto skaits ir pieaudzis. Statistiķi skaidro, ka cilvēki dažādu iemeslu dēļ arī strādā ilgāk. Tas nozīmē daudz ko. Tas nozīmē gan to, ka pensijas vecums pieaug. Tad, kad pensijas vecums sasniegs 65 gadi, jo vēl joprojām šobrīd pensijas vecums ir dažāds, kādā cilvēki dodas. Un, protams, arī cilvēkiem dzīves kvalitāte uzlabojās un viņi arī turpin strādāt. Tāpat audzis to cilvēku īpatsvars, kas strādā un ir ieguvuši augstāko izglītību. Raugoties reģionālā griezumā, katrs trešais nodarbinātais ir rīdzinieks un dzīvo galvas pilsētā. Bet visaugstākais nodarbinātības līmenis novērots Pierīgā, Mārupē, Ādažos un Ķekavā šis īpatsvars ir vislielākais. Vita Anstrete, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.